Bet šajā laikā, karstajā laikā, daudzviet Latvijā lopi netiek laisti ganībās. Liela daļa pļāvu izkaltušas un lopkopjiem nav, kur sagādāt skābarību un sienu. Tās ir sekas ilgstošajam sausumam. Barības krājuma trūkuma dēļ lopkopjiem rudenī var nākties pieņemt sāpīgu lēmumu par ganāmpulku samazināšanu vai pat saimniecību likvidēšanu. Stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Ar Rēzeknes novada zemnieku saimniecības Druvas saimnieku Lauriju Kaunieku tiekamies vienā no pļavām, kurin gadu gādāt siens lopiem, bet šogad tā atgādina saulē izdegušu, zem kājām čaukstošu lauku. Savokts, tik cik ir savokts, tas ir pusis mozok, jāsaka, par pusi ir kritums, gaidam uz leitu, uz otoļiem, un voksim tad porēju, kas būs. Un tad arī šūreiz tas lēmums ir taits, ka arī dimžāl zīmes raps, kas ir nazolainoks, un viss tas arī tiks nupļauts skobarībā salikts. Laurī Kaunieka ganāmpulkā ir vairāk nekā 200 govis, kas dzīvo fermā un ganībās netiek laistas. Katru sezonu tām jāsarūpē aptuveni 3000 tonnas barības. Pašlaik sagādāta vien trešdaļa no tā, un jau esot skaidrs, ka visu nepieciešamo barības daudzumu šogad sarūpēt neizdosies. Tad ir, protams, ganāmpulka brāķēšana. Likvidētīs es nevaru, daudzi nevaru, bet es zinu, ka ir saimnīcības un arī būs, kas likvidēsies. Tur mēs neko nevaram izdarīt, tur arī neviena kompensācija nepalīdzēs, jā, jo barības ir tik, cik ir, un arī vēl ir pagošo gada barība, bet nu, te jau arī, protams, ādam katru dienu un palīk mozok. Turklāt, kā pastāsta Lopkopības saimniecība asociācijas valdes priekšsēdētājs Kaspars Melnis, uz Latviju iegādāties sienu brauc pat lopkopju no ārzemēm. Tie ir, kas izpērk, tie ir poļi un ārzemnieki, nu, kas atbrauc, jo viņi spējīgi maksāt. Un tā ir atkal nākošā problēma, es runāju ar saimniecību, kurā viņu reģionā ir sausums, viņš saka, man nav apkārt no kā paņemt, jo visiem ir sausums. Bet aizbraukt vēl 100-150 km līdz paņemt, es vienkārši nevaru atļauties. Katrs lauksaimnieks paļaujas pats sevi meklēsījumu. Kurš kā mā, kuram ir labas attiecības ar kaimiņiem, kurš jau ir aizinājis, kurš tagad mēģina runāt. Protams, lielie smagie lēmumi, ko es zinu, dažas saimnieces vispār nekad nav darījušas, sāk pļaut auzas, kas bija paredzētas priekš graudiem. Šogad aktīvāk kā citus gadus lauksaimnieki sociālajos tīklos publicē sludinājumus ar pļavu piedāvājumiem siena sagādei. Tādējādi raugot kaut nedaudz palīdzēt lopkopiem visā Latvijā pārvarēt sausuma izraisīto krīzi. Man bija agrāk kaimiņš te, kamēr viņš bija pie labas veselības, viņš vēl ņēma un rulēja sev sienu, bet tagad viņš vairs nav starp dzīvajiem un vienkārši nav mūs šeit, kas ņem, jo pārsvarā visi graudu audzētāji. Lopkopības saimniecība asociācijā prognozē, ka patiesā situācija ar barības krājumu nodrošināšanu lopiem gan skaudro izšķiršanos par lopu likvidāciju un saimniecību saglabāšanu būs redzama rudenī. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.